Nu, sveiki, draugi! Šodien atkal esmu uz ledus. Vieta atkal jauna. Laiks, nu, diezgan tāds nepateicīgs, bet dzīvīm pateicīgs. Mīnus ko 12-13 grādi un sniegs. Šodien doma atkal ir uz ūdām un balancieriem pasteigāt. Varbūt pēc tam arī kaut kādu mazu asarīti dabūs, paņems mormišku, paspēlēsies bišķi. Nu, ko daudz runāšu, iešu, sākšu. Kaut ko darīt. Tā nu šodien reku lieku karodziņu tuvāk pie niedrām. Dziļumu nomērīju jākabina virsū dzīvais un jālaiž iekšā. Dzīvais man tāds neliels. Kā parasti. Tāds rudulīts. Tā, virsū. Palaižam peldēties, kā saka. Tā nu, vienu palaidām peldēt, ieliksim otru, un tad sāk šo balancieru staigāt. Tā nu, reku pamēģināšu uz balancieriem. Kaut kādi tādi man te viņi ir. Sākumā mēģināšu šādu maziņu asarīti kādu dabūt. Tā, nu. Tā, nu, pirmais āliņš. Nu re, kaut kādus 1000 āliņus būšu izborējis jau. Pagaidām nekas nav. Taču mums vienam otram asarītim kaut ko paņem. Karodziņš vienreiz bija pacēlies, bet tā jau cik kaut kādu pusotru stundu laikam copēju. Diezgan tukši. Tāt izdomāju, ka savarbšu āliņus un esīšu ūdus uz priekšu. Ik pa kādām 15 minūtēm mēģinās tādā veidā kaut ko dabūt. Nu, skatās, kas man, jau šodien pat nebija jāgaida tik ilgi, kā pagājušo reizi. Es kaut kādām divām stundām pirmais ašuks reku. Pamēģinās varbūt ašuku uzlikt uz dzīvo, moška līdikai labāk garšos. Tā kā brienu prieks klausoties. Šodien sausā galīgi nebūšu. Apstieties, kā mēs katrā copē kaut ko tagad noķeram. Kāds niknais. Nu, pamēģināšu blakus reku, tur, kur noķēru tos asarus. Varbūt te ar kaut kas piekodīsies. O, tīra, redziet. Un šī tādi te ķerās. Vismaz kaut kas. Baigais prieks. Īstenībā tie vēl kādu ūdei šautu. Tā prieks dubultotos. Tā, nu, būs vēl kāds. Auklajā tīra.
šodien tas mīnus baigi. Slaikopots sniegs snieg. Tu spīdētu saulīte būtu cita lieta. Nu, būs kaut kas. Vēl. Tikai viens. Pirms tam jau uz balancieru labu laiku staigāju. Uz balancieru nekas nebija. Čoms atkal vēl kā uz balancieri. Uzliku vļitku. To uzreiz paņēma. Otrajā aliņģī jau. Nu, ejam mēģināt nākamajā. Te gan uzreiz būs. Ir asars. Redz, ko atpeldēja mazulis. Kaut kas ten ņem, bet nav nekas liels. Nu, kamēr nav cope, tikmēr jauzvāra tēja. Redzēs, arī desas uzvārīšu vēl. Tad viņu parādīšu, ko es ieķēru no AliExpressa pasūtīju. Tā, redz, ka tas, ko pasūtīja, ir šāda plītiņa. Neliela. Ieču tādā mazā kastītē. Skatāties, paņemšu rektiņu uzstādīšu. Tā, šitā arī viņa uzstāda. Liekam zemē. Balonu klāt, jāvienīgi, ka plītiņa ir, ka pasūta plītiņu, tu jāpērk pēc tam atsevišķi vēl šitāda pārēja, lai ir pielikt pie šitādiem baloniem. Sāk orģināli viņa nāk pie lielajiem baloniem, kuriem vītne ir. Tā arī, ka paņemam, ieliekam balonu, nofiksējam, atgriežam vaļā. Un voilà, piešķīlām. Un tad pasūtīju vēl šādu komplektu ar to traukiem. O, šāds komplekts. Eku forši viss saliekas. Pana. Ar visu vāku. Eku. Grāpis. Nav gan liels, bet nu, es domāju, mierīgi pietiek. Un teikana. Rektulītās pat ieliešu ūdeni teikana, uzvarīšu tēju. Šitam visam ielikšu linku aprakstā, tā kā droši vēlaties iegādāties, tad zem video būs viss, kur to var izdarīt. Tā. Opa. Nu liekam virsū, vāks virsū, un lai sildās. Vai forši viss tā saliek, ieliek mazā somiņā iekšā, mierīgi var paņemt kaut vai mugursomā uz jebkuru copu. Nu izdomāju, kamēr man sildās mana tēja, paņem tā bļitki, šo ten mormišku pamakšķerēt. Nolaidu lejā mēriju dziļumu, reku. Pirmais ašoks jau pieteicās. Tā kā, nu, laikam, ka jāturpina. Nu, laižam iekšā, mēģinam vēlreiz. Es saku, ka būs. Ikad pēc tam uzbarosim vēl. O, bija vēl viena copa. ir copas. Tad šodien viņi grib mormišku. Redz, kā smuki vārās. Šajā laikā tikai problēmas ir ar baloniņu ar gāzi. Jo sals ciet citreiz. Vasarā jau pa pirmo šitā. Tālītās jau būs gatavs. Vēl nedaudz. Un tad eku krūzīte. Kaut kad man uzdāvināja.
tādu interesantu. Tā, šis būs gatavs. Te liešu virsū. Nu, perfekti. Ko vairāk var gribēt. Tā, un šo es ieliešu katliņā un uzvarīšu tās dasas. Nu, priekā. Oi, tik labi padzert ciltu tēju tādā dienā. Nu, es nezinu, ko lai saka. Uz karogiem copis nav. Asarīši kaut kādi nelieli. Četri laikam bija uz šo blitku, pirmā numura salmo, un tagad viens uz mormišku. Pašvakri. Cik es te skatos, cilvēki diezgan arī stīķa. Kāds velkā, kāds ne. Līdeku un esmu redzējis, ka nevienu, neviens neizvelk. Asarīšus arī. Nesmu redzējis, ka izvelk uz balancieriem it kā staigāti cilvēki. Viens tur visu laiku sēž vienā aliņģī. Tas kaut ko velkā. Es domāju, kaut kādu balto zīvi nelielu. Paēdīsim, redzēs. Zin kā, ja pats paēd, pēc tam mošu, kas īvis sarēdīs. Kaut kā jāskatās. Diez vai baigi ilgi sēdēšu, ja nekas neņems. Kamēr pusdienošu. Tad jau viss domās. Kamēr es karodziņus pārlieku, man jau tad esas ritīgi vārds. Apskatieties kā. To es saprotu. Paņemšu tādu plītiņu līdz katliņus un uzvāri siltus pusdienas normālas copē. Tēju uzvāri. Nu, perfekti. Klausās, kuram interesē dasas, ka man karodziņš nostrādāja. Nostrādājis. Pagaidām vēl neredzu veterinārā vai ne. Skatīsimies. Tin ārā, draugi. Jo. Redziet? Tinārā. Un blakus otru sanostrādāja. Tā, šitam dodam virsū. Te ir tukšais. Cik tālu istina jau. Jo, haidī. Cik man te sen jau bija tā cope un nav asars. Un ejam otru skatīties. Otrs ar ritīgi tina. Skatāties. Redziet, kā tina. Un davai mēģināsim otru. Nu lūdzu, neizpjau šito arī. Te ir. Jā. Te ir kaut kas. Maza siļķīta. Bet klausas, pirmā zivs šodien. Normāla. Labi, jāliek te blakus. Tie iespējams, ka ir kaut kas. Dasas pagaidīs. Tad kaut kāds mazulīts jau ir. Neliels, eku, siļķiks. Bet izmaz kaut kas, draugi. Davai, es iešu to likt pāri. Tā bija stīta kaut kādi metri 15 ārā. Tā, labi, laižam vaļā. Šito mazo šuriku. Nu, peldi, pasaudu babušku. Dedušku. Aiziet. Labi, es eju pārlikt ātri. Nu, apstās kāds skaistums. Labu apetīti. Pa pirmo. Nākāl tagad sniegs sāka snigt. Kādu laicīju nav bijis nekas. Nezinu. Pasēdēšu vēl kādu stundiņu. Redzēs, ja nekas nebūs, tad došos mājā. Pūkstens jau diviem. Bet izmaz priecīgs, ka izvilku kaut vienu līdeku.
tagad kādu asaļu pamēģināšu, varbūt vēl. Labi, draugi, priekā. Nu, šodien viss. Jā, pulkstens jau ap 3. Redz, kā sanāca. Labāk nekā pagājušā reizē, bet sliktāk nekā pirmajā reizē. Kaut kādi beigās bija ap 10 asarīšiem. Tādi izmērs nekāds. Drīzāk tādus uz dzīvo var likt. Un. Viena līdaciņa nebija liela, bet vismaz kaut kas. Tā otra, kas bija copē uz karodziņu, nu tur iztina tiešām ļoti daudz auklu. Tur noteikti bija kaut kas lielāks. Bet nu, kā bija, tā bija. Ko lai vēl pasaku? Es zinu, ko es pateikšu. Abonējiet kanālu, un tad tiksimies nākamajā reizē. Čau, draugi!